Tavs uzstāšanās tēma bija labāk nestrādāt. Es domāju, ka visiem diezgan patika, tāpēc paldies, ka tu atbrauc par to pastāstīt uz konferences cilvēku faktors Cēsīs. Priekā. Jā, bet man jautājums ir tāds, vai tu kļuvi par komiķi, lai varētu nestrādāt? Domāju, ka nē. Nē, es, nu, komiķi, es negribu tagad sagraut realitāti. Komiķis? Bet arī, bet es negribu sagraut realitāti, bet komiķi, diemžēl, strādā. Arī. Nu, tas, ko tu no skatuves stāstīji, nu, neizklausījās pēc baigās strādāšanas. Jā, un tā problēma. Tas nezinu, ka tu meloji. Nē. Acīm labi izdarīts. Jo, zin kā, tā, kad tu skaties, teiksim, dejotājus, nu, kas tur kolosāli kaut ko tur dejo, tas tur baigi viegli izskatās. Tieši tā iemesla dēļ, ka viņi labi dara. Ja tas izskatās, nu, ka viņiem ir grūti, tas ir bēdīgi izpildīts vienkārši. Viņi nav labi dejotāji. Vai ar jebko citu. Tu skaties sporta kaut kādas spēles, skaties tur basketbolu vai hokeju. Tas neizstās grūti vispār. Viņi vienkārši slidinās pa ledu un sit iekšā šaibu un paldies. Bet tajā brīdī, tā, kad tu to nu, uzvelc ekipējumu un nostājies uz ledu, okay, tas ir cits stāsts. Labi izdarīta lieta, viņai jāizskatās būtu viegli. Un kad šo jebkurš var izdarīt. Tā vajadzētu būt. Bet labu joku, nu nezinu, uzrakstīt vai izdomāt pirms uzstāšanās, tas prasa daudz laika vai tas tev tomēr nāk dabiski ārā? Nu, dažādi joki droši vien ir un dažādas situācijas. Kāds joks? Jā, droši vien tas būtu jautājums. Cik vajag daudz informāciju jokam? Tas būtu mans jautājums uzreiz pretī. Nu, lai saprastu kontekstu. Jo man būs jānodot šeit, teiksim, šinītai pasaulē, kas ir cilvēki visu dienu klausījās lekcijas. Viņi zina visas tās tēmas. Man nekas nav jāsaka vairāk. Es tikai pasaku savu savienojumu. Starp to, un ko es pieliku klāt, viņam viss skaidrs. Ja tas būtu stand-up materiāls, man būtu nu, nenormāli sarežģīti par tēmu, tur cilvēka faktors uzņēmumā kaut ko tur stāstīt un uztaisīt jokus tikai par to. Man būtu reāli tā kā visiem tiem pārējiem lektoriem jāiziet tam visam cauri, tur pa šurpu, un jāsaprot, kā tas būs smieklīgi un kā es to ātri izstāstīšu. Tad patiesībā pirms savām stand-up izrādēm tu veici arī, nu, varētu pateikt, ka tādu tēmas izpēti pamatīgu. Jā, ja tas ir nepieciešams. Ja tu stāsti par savām, nezinu, ja mēs runājam par attiecībām cilvēku starpā, un tur nekāda beigā izpēta nav vajadzīga. Nu, viņi nodara, bet tā ir lieta, ar ko es ikdienā saskaros. Bet, teiksim, tā, kad man bija izrāde politika, nu, tas tad ir tur jāpaskatās, jo tas nav tas, ar ko es ikdienā nodarbojos un kam es ikdienā visu laiku sakoju līdzi. Un tad jāpapēta, lai tur baigi nešaujauzās kaut kādās. Jo, nu, tam jokam jau kaut kādu sagumu vajag, viņam drusku jāatbilst arī realitātei. Nu, principā, ja mēs tā skatāmies no skatītāja pozīcijām, jā. Tu skatūs, nu, vairāk vai mazāk, tomēr, nu, visādas muļķības stāsti, ja? Jā. Tu vairāk sevi uzskati par gudru vai par muļķi? Zini, es labāk gribētu būt laimīgs nekā gudrs, nā, bet muļķis es neesmu, es domāju, tāds pilnais. Nu, tāds kolosāls muļķis. Bet tajā brīdī, pamuļķis, jā. Tajā brīdī, tā, kad tu no skatuves šodien pateici, ka tu esi gudrs, jā. Visi baigi smējās. Nu jā, jo viņi zina, ka tas ir joks. Kas ir tavs labākais joks, par ko tev tiešām ir gandarījums, ja tev vispār mēdz būt gandarījums par saviem jokiem? Man mēdz, bet es, laika, es esmu uzrakstījis daudz ļoti jokus un savācis, es nezinu, man es, vā. Es varu iet otru ceļu, es varu iet no ārpuses, nevis no iekšpuses. Es ļoti daudz pateicības vārdus un uzslavas esmu saņēmis par mūsu pusnakšovā to maziņo video par mītisko varoni Nameizi. Man liekas, ka tas, viņš diezgan trāpīts. Viņš bija ļoti laikā aktuāls un ļoti labs twists ar to latviešu-latgaliešu valodas pāreju, jo... Nu, ļoti, ļoti jauntas. Namējs skan līdzīgi namējs. Tas būtu tāds, man bija prieks par to. Jā, gandarījums varētu pat teikt. Tu pats arī smējies par saviem jokiem? Nē, nē. Joks, viņš pārsteidz. Tas savējos es zinu, bet...
Bet... Ja tā ir kaut kāda improvizācija, un tā kā šodien diezgan spēcīgi tas ir tāds impro moments, tad man patīk, ja kaut kas sanāk smieklīgi. Es arī, ja es pats sevi pārsteidzu, nav problēmas ar to ieķiķināt. Bet tevis paši pieminētie Monty Python, viņi kādreiz arī intervijās ir stāstījuši, ka tad, kad viņi rakstīja skečus, viņi vērtēja skeču labumu pēc tā, vai viņiem pašiem bija smieklīgi? Jā, protams. Nu, tajā, tu domā, pēc tam vai... Gatavošanās brīdī. Es skatos pēc tā, vai manas liekas smieklīgi. Jā. Jā. Tur nav varianta. Mēs diezgan... Mēs ar Python komandu mēs droši vien nedaudz atšķiramies, jo viņi tad ļoti skrupulozi piegāja jokiem. Un viņi tur uzrakst, viņiem scenārijā, man liekas, bija katrs vārds jau uzrakstīts, un tur nebija ne kripata no improvizācijas. Manā pasaulē viss notiek tā. Es zinu ideju, un es mēģinu viņu maksimāli precīzi izstāstīt un uz vietas noķert to, kā tas tur skanēs. Nu, ja man nav obligāti jāuzraksta kādam citam. Kuri ir tevis paša mīļākie komiķi, satīriķi, humoristi, kurus tu skaties un, nu, varbūt negluži smejies, bet kurus tu izbaldi? Nu, tā vispār. Vispār, droši vien, kad ja man būtu jāuztais kaut kāds tāds topiņš, tad nu, pirmajā vietā droši vien būtu tagad jau bēdīgi slavenais Louis C.K. Nu, tāds jaudīgs, protams, nozīmīgs komiķis ir George Carlin tevis iepriekš sarunā. Pieminētais. Un nu, Woody's Allens no drusku citas pasaules, lai nebūtu tikai stand-up kaut kāda pasaule. Nu, un Python kolektīvs, man liekas, ka tas... Nu, ai, nē, kā es Atkinsonu varēju izlaist. Nu, tas varētu būt man tāds, kā es teicu, trīnieks, kurā ir pieci. Kaut kas. Pirmie divi gan īstenībā no skatuves diezgan daudz visādas rupjības runā. Tu pats īsti neaizraujies ar to? Nebļa. Jo? Nahuj. Nē, nu pa īstam. Man nav problēmas vispār ar rupjībām un ar viņu runāšanu un stāstīšanu. Man vienkārši tāpatās kā... tā ir sastāvdaļa joka. Un ja es to joku nevaru izstāstīt bez kaut kādas rupjības viņā iekšā, es viņu likšu iekšā. Man ir alga. Bet ja es viņu varu izstāstīt, man liekas, tas... Man ir ārkārtīgi baila, ka to sāk izmantot, un tas kļūst pa pašmērķi vienkārši būt rupjam. Un tas liek. Es nesaku, tā nevajag darīt. Ja kādam tas palīdz, super. Man tas reāli traucē. Es arī tā, kad dzirdu, ka citi kaut kur kaut ko pēkšņi lamājās, man nenormāli zosādi metās. Ja to izdara pareizi un vietā, super. Vēl viens jautājums par joku filozofiju. Jā. Katrā jokā ir daļa patiesības vai katrā jokā ir daļa joka? Kolosāls jautājums. Un man nav ne mazākās nojausmas par atbildi uz šo jautājumu, bet šie vārdi, vārdu savienojums, joks un patiesība, viņi ir vienkārši viens otram blaku stāvoši vienmēr, jo es nezinu, vai tas ir visiem labi zināms, bet viena no lietām, kas nozīmē, kas var pierādīt to, ka skatītājs smiesies par to joku, ir tas, ka tā ir taisnība. Skatītājiem ir jāpiekrīt tam, ko tu saki. Un ja tur vispār tajā jokā nav taisnības, tas nav smieklīgs. Un tas nav joks. Tas visdrīzāk ir vienkārši kas? Uzbrauciens. Paldies tev par sarunu. Paldies tev.